šī gada pēdējo mājas spēlē uzdīs mājinieki hokeja klubs Zemgale LU pret viesiem no Daugavpils hokeja kluba Dineburgā. Rekovs. Laba piespēlga Rekovu izpildījumā var veidoties pret uzbrukums. Īstama situācija, Ostankovičs dod zvārtiem un izskatās, kad hokeja klubam Dineburgu otro reizi pēc kārtas būs jādodās uz noraidīto soliņu. Ar uzbrucējiem Alona, Ostankovičs un Jekīma un kā vienīgais aizsargs poreiz. Labi saspēlēs jāgalvnieki. Lodovs, pietur ripu, tukši vārti. Redzam diezgan tālu. Alksnis. Džerots Alksnis lielā ātrumā iesnudo pretnieku aizsardzības zonā. Pats pietur ripu, dodās aiz vārtiem. Atspēlē Mateiko, Mateiko apakaļ Alksnim. Nostājušies atkal jāgalvnieks. Skaidrs, kā vairākam izspēlēm metienu uz vārtiem. Bija sama situācija vēl viens metienu uz vārtiem. Ļoti labi vārtos darbojās Alksnis Mūcinieks. Un īsā laika posmā atkārtoja glābs savu komandu. Numurs 12. Numurs. Aktīva cīņa pie laukuma apmales ap divu komandu izpildījumā. Šeit labi šķiet uz krīt. Tiesa noteikuma robežās. Rūmiņš. Spēles vīdu Ostankovičam. Ostankovičam labi iespēja doties pret uzbrukumā. Pats Pietur Ripu mieties uz vārtiem. Un vārti! Aleksijs Ostankovičs atklāja maču rezultātu. Kad vēl jāspēlē 6 minūtes un 1 sekundi pirmajā periodā. Savu karjeru 16.–17. Gada sezonā uzsāka Dragoni Mošhaisk savas dzimtās pilsētas komandā. Bet pēc tam divas sezonas aizdīs Ungārijas un Slovākijas līgās. Tiesa Ungārijas komandās. Un šo sezonu labi iespēja jāgalniekiem. Roķim izdodas vinēt iedēju metiens un vārti! Nu, šādu pavērsienu Alsārds Mucinieks negaidīja pēc iemet vinēt iemetiena Iļa Lonovs neapstādinotā. Ripa izlido ārā no Dineburgas aizsardzības zonas. Ozoliņš. Piesaules vienkārši labi izdību jāgalniekiem. Kas par vārtu darbu? Kas par darbību vārtu priekšā? Aleksandra Mucinieka izpildījumā tur arī Nikita Koļīsikovam bija salūzus nūja. Mums ar piesaulu tagad Pankovičs. Pārtēr piesaulu beidz spēlē apkaļ Pankovičam. Beidz neizdara mētienu. Bīstam situāciju projām. Pie jāgalvnieku sargātajiem vārtiem, bet neizdodās. Ne ar to pusi pāsēt Bajarūnu galēju. Uzbrukums joprojām turpinās. Ripu Dīķis. Neizdodās joprojām. Jāgalvniekiem izveidīt arī pārā no savas aizsardzības zonas. Kurašovs. Vēl vien bīstam situāciju. Labi vārtos darbojās. Bajarūns galējs, diezgan tālu viņš bija izlidojis. Un tagad iespēja hokeja klubam Dineburgu spēlēt skaitliskajā vairākumā. Saglabā ripu Dineburga. Kurašovs labā aizsardzībā darbojās Grekovs Jekīmā. Labi iespēja doties pretzūko Jekīmovs. Vārtu stabs šoreiz glābi hokeja kluba Dineburgu no Agusē piespēles priekš Trečkovam. Trečkovam neizdodas piespēles, bet pirmais perības ir Mateiko. Pats pietur piespēle meties uz vārtiem, izdodas Bajarūnam galiem. Pavirzīt rip tālāk no saviem sargātiem vārtiem. Galilējovs. Labi darbojās aizsardzībā Jekīmovs. Lieliski iespēja Jekīmovam doties priekš Jekīmovs. Un šeit varētu arī būt soda metiens, bet īstās, ka tomēr 2 minūšu noraidīts. Nē, tomēr bulīts. No šādām epizodēm skatīsimies, ar ko beigsies šīs izgājiens pret Mucinieku. Nozaujas pret Mucinieku metiens un vārti! Komandas kapteins nepieviļ savus komandas mīnus un Jāgos Lenskālais sanākušos līdzdējus panākot. Izskatās, ka arī šis skaidrskais vairākums netiks realizēts. Ostankovičs, ļodās Ostankovičs. Un pataisno no noraidīto soļu uzbrukumā dodās Filipovs. Pats pietur ripu izdara metienu, metienu zvārtiem un vārti! Kad ir palikušās 4 minūtes 57 sekundes līdz trešās trešdaļas beigām. Viens vārds izdodas hokeja klubam Dineburgu atgūt. Es tiesneši pārkāpumu nefiksē. Galilējovs. Es vēl Treķakovam. Kļūtās Treķakovs viduszonā. Es perīpas Alksnis. Atspēles priekšu Lona Volonos. Viņš ir asmētien un vārti! Negaidīts metiens Īļas Alonovi izpildījumā pieliek. Ja diezgan labi kompānija šajos spēku paņemies sastādi, viņa komandas bija Edgars Dīķis. Viņš
izdodas Jelgavniekiem vinnēt. Tiem pēdējās sekundes vēl var izdarīt metienu. Bīstama situācija. 8 sekundes līdz maču beigām. Tomēr izdodas brīnumainā kārtā nosargāt vārtus neskartus. Un Prēķakovs bloķē metienu. Un arī ar šo epizodu noslēdzās šis mačs noraidījumiem bagāts mačs. Un Jelgavnieki nedēļas laikā divreiz ar identisku rezultātu 4-1 izcīna uzvaru.